Vai jūs zināt, kas ir Aleksandrs Čaks? Aleksandrs Čaks ir viens no slavenākajiem latviešu dzejniekiem. Viņš ir tas, kas visvairāk ir apdzejojis un izjutis Rīgu savā laikā. Aleksandrs Čaks dzejā raksta gan par mīlestību, gan arī par pilsētu. Viņš šajos dzejojos atklāj savu iekšējo būtību. Aleksandrs Čaku šīs tēmas piesaista vairāk nekā citus dzejniekus. Viņš ir spējīgs uzrakstīt dzejojus par jebkuru tēmu, taču šīs tēmas ir viņa sirdslieta. Zinot Čaku, tad viņš parasti raksta par pilsētu, jo, cik es atceros, tad tieši Rīgas ielas viņam bija tās tuvākās mīļākās. Viņš ir ļoti liels, teiksim, mīlestības dzejnieks. Mīlestība bija kaut kas tiešām vienreizējs. Mīlestības tēma. Kas tieši no mīlestības? Tas skaudrums. Uz tā stūra, kur lūk, nauda ubakas sev grēs, un samts reiz ilgas kā zīme. Čaka dzejas pasaule ir bezgalīga un pieminētie 3 pamatvirzieni – Rīgas, Strēlnieki un mīlestība ir tikai daļa, turklāt nosacīta, no dzejnieka Daļardas okeāna. Čaka mīlas lirika pārsteidz ar savu jūtu lielo amplitūdu. No smeltes līdz skaistas un algu slavinājumam, no distancētas pavīksnāšanas līdz gluži slimīgai greizsirdībai. Ļoti skaisti, ļoti izjusti, tikai, kā to lai saka, diemžēl, ka mūsu dienu jaunatnē nav laika tādas lietas lasīt, jo viņi pārāk aizņemti ar visādiem citādiem niekiem ir, kas, teiksim, pēc daudziem gadiem izrādīsies, ka tas viss ir bijis liekas. Bet Čaks nekad nebūs liekas mūsu tautē. Tikai vienu nakti būtu es savam mīļam
vienalga, kaut pēc tam es kļūtu par traumu, negantu un grūtu, kaut klēpis man kā peļķe žūtu, vienalga, ja es tik mirkli būtu, es viņam auglis, valks un salds. Es gaidu sirdī pieris laku un kaila ceļos krītot saku. Es dodu visu, kas man ir. Es dodu dzīvību, ja tas, kas mūs no viena otru šķir, kā plāna mizi nolomās. Ar pašu raganu un jodu es vienā klaipā zobus kodu, lai viņš pie manis nāktu viss kā ellē, kā debesīs, lai viņš tumšās asinis ar skurbu vilni pāri klāt, man dvēseli un rūko prāt. Dievs, tevi lūdzu, leju priti, no aizsoles ar tādu biti, kas manu kvēlu mīļam dzeļ, lai tad viņš nāk un mani smēļ, ar savu maigo zelta kausu līdz pašiem matu galiem savus. Dievs, es esmu tīra viņa priekšā, viss zemes saldums bija man iekšā. Dod viņu man, kā riekstam čaulu, kā liesmai dzirksti, miesai kaulu. Dod viņu man, viss manīt pan.